Draugi, esiet sveicināti! Mans vārds ir Kaspars Simonovičs, un jūs esat pieslēgušies Elizejai. Šīs dienas līdzsvaram domātie Sīraha gudrības grāmatas vārdi turpina vakardien iesākto tēmu par to, ka visam šajā pasaulē tomēr ir sava cena. Jeb pareizāk sakot, it visā, kas notiek, ir jaušama kāda enerģijas apmaiņa. Mēs vienmēr kaut ko iegūstam vai zaudējam un vienmēr par to kaut ko maksājam. Būtu neprātīgi to ignorēt, jo izvairīties no tā nav iespējams. Ar visu dvēseli bijā kungu un abrīno viņa priesterus. Kas tevi radījis, mīli ar visu spēku, kas viņam kalpo, neatstāj tos. Bīsties kunga un godā priesteri un iedala viņam, kā tev ir pieteikts, pirmos augļus un vainas izpirkšanas upuri, pleca gabalu, svētdaras upuri un svētvietu, un sniedzies ar dāvanu nabagam, lai tev būtu svētības pilnība. Esi dāsns pret tik vienu, kas dzīvs, ar savu labvēlību neliedzies apveltīt mirušo. Neatraujies no raudošajiem, un sēro ar sērotājiem. Nevairies apmeklēt slimos un iemantosi viņu mīlestību, lai kas tev ir padomā, apdomā savu galu, un tu negrēkosi nekad. Šeit izteiktie pamudinājumi vismaz man iegūst lielāku jēgu, ja es apzinos, ka visa mūsu eksistence ir nemitīga savstarpēja miedarbība. Kuras laikā mēs kaut ko vērtīgu iegūstam vai zaudējam, un katrai šādai transakcijai ir kāda cena, ko apzināti vai neapzināti maksājam. Tad varbūt labāk ir to apzināties, ir labāk mēģināt saprast, kādēļ ir vai nav vērts savus resursus ieguldīt. Lūk, Sīraha gudrības grāmatas fragmentā aprakstītās attiecības, manuprāt, atspoguļo dažādas sabiedrībā pastāvošas formālas un neformālas vienošanās, uzlūkotas caur viena vidusmēra cilvēka perspektīvu. Un aicinājums ir nedaudz iedziļināties un ieraudzīt tajās potenciālo labumu abām pusēm. Tātad, kādēļ lai viens normāls parasts cilvēks censtos izturēties labvēlīgi pret ļoti dažādu sabiedrības grupu pārstāvjiem? Īsā atbilde, nu tādēļ, ka to pārējo cilvēku klātbūtne uzlabo arī tavas dzīves kvalitāti. Piemēram, priesteri ar savu kalpošanu atgādina par mūžības kontekstu cilvēka dzīvei un aktualizē eksistenciālos jautājumus. Nabadzīga cilvēka klātbūtne nevilš smudina aizdomāties un novērtēt paša nosacīti varbūt privileģēto stāvokli. Nevairīšanās no raudošiem un sērojošiem cilvēkiem noteikti liks atcerēties savus zaudējumus un to transformējošo ietekmi uz savu dzīvi. Slimo cilvēku klātbūtne allaž atgādina par veselības trauslumu un nepastāvīgumu. Ir vērts būt labvēlīgam un pateicīgam šiem cilvēkiem. Te, protams, nedaudz jāuzmanās, tas nenozīmē, ka kādi no šiem stāvokļiem būtu speciāli jāuztur, tā sakot, kopējam labumam. Nē, nē, piemēram, pret nabadzību un slimībām ir jācīnās visiem iespējamiem spēkiem un noteikti ir jāpalīdz šādās situācijās nonākušiem cilvēkiem no tām izkļūt. Taču stāsts jau nav par to. Šeit runa ir par spēju novērtēt tik viena cilvēka klātbūtni un vietu savā dzīvē. Vienalga, dzīvi vai miruši mēs visi viens otru ietekmējam un mainām. Varam to apzināties, varam ieraudzīt tajā pozitīvo un par to pateikties. Pamēģināt šodien būt labvēlīgam vienam pret otru. Lai mums izdodas! Thank you.